Es laikam baidos nerealizēt savu potenciālu tā, lai es varētu palīdzēt visiem sev apkārt. Jo es zinu, ka es no pašas bērnības jūtu to, ka es esmu šeit, ka es esmu drusku cits. Bērnība bija ļoti bagāta ar visādām emocijām. Man ļoti patika. Man bija suprīga bērnība īstenībā. Mana baba bija gangsters, kā es jau teicu, un mīlestības bija pa pilno. To es izjutu. Un es nekad, mums bija iespēja tā kā mani izlutināt, bet es vienmēr, piemēram, kad vieju veiklā, jā, un saka, nu, ko tu gribi? Man neko nevajadzēja nekad. Ar vecākiem ļoti labas īstenībā attiecības bija, saprot, tīņa gados es kaut kādus sūdus vāriju, ja? Bet mani saprata, jo mēs runājāmies. Mums bija tāds pieņems, piemēram, tā pati mana baba bija, vot viņa sadusmojas un viņa kā spička aizdegas, ja? Un viņa nodeg tā spička un viss pāriet. Un tad viņa saka, tā ejam kafiju dzert. Un šitā te bija. Un mamma, no kuras man ir dots, viņa ir dzējniece, Inga Strūberga, un pseidonīms Betija Berga, viņa arī izdota ir grāmata. Un viņa ir tās no Strūbergiem, no mūsu dzimtas, kura ir viss atbildīgākā. Un varbūt dažreiz ir bijis, zini, tā, ka es tāds, kā man baba teica, tu esi... Tev viss viegli nāk, tāpēc tu mēdzi slinkot. Tev gaiša galva. Un mamma bija pedantiska tāda, bet pilna ar mīlestību un sapratni. Un man nav par ko sūdzēties bērnībā. Tēvs mani mūsu sanāk pameta tad, kad man bija laikam kaut kāds gadiņš. Es par tēvu uzskatu savu patēvu. Un uzskatu par tēvu savu krustēvu un savu vectēvu dziedu. Un attiecības ar to bioloģisko tēvu. Es kaut kāds sākumā viņš tur vēl piebraukāja, kaut kādas dāvanas uzdāvināt un tā tālāk. Un kas man patīk vēl, man mamma nekad neko sliktu par viņu nav stāstījusi. Jā. Un bija tāds gadījums, viņš apsolīja, ka viņš atbrauks uz manu 5. dzimšanas dienu. Zini, tajā laikā, kad ir dzimšanas diena bērnam, tad svin visi arī draugi, vecāku draugi nāk, jā. Un es baigais fans biju Batmana filmā. Un man bija divas Batmana filmas, tur, kur Jims Carrey's bija, un tur, kur bija pingvīns, jā. Un es speciāli izliku tā, es domāju, tēvs atbrauks, speciāli izliku tā, lai viņi redzētu, viņš viņus pamanītu, un tas viņam pastāstītu to visu. Un tā es sēžu, gaidu, tīt kā viņam ir jābūt. Viņa nav. Es nokāpu lejā, mūsu māja, es nokāpu lejā, un es liekšu viņam tā kā gaidu, un katru reizi, ka mašīna pabrauc, es patāju, nē, tā man vienreiz mamma nokāpu lejā, nu, pagaidi varbūt vēl, kā paukšā, nu, ko tu tur, nu, svinam taču dzimšanas dienu. Es saku, nē, es vēl pagaidīšu. Un, es pagaidu. Sapratu, ka nebūs. Un tad es arī pateicu tā, ka, labi, tad tevis nav. Bet man arī nekad nav bijis pēc tam, ka naids. Es vienkārši kaut kā nogriezu to nost. Un viss. Mīlestība pret mūziku, tas ir ļoti interesanti. Man viņa bija vienmēr, tāpēc ka pirmkārt manam patēvam, patēvam bija daudz plašu. Jā, viņam bija sākot tur Beatly, Freddie Mercury, Cojs, viss kaut kas tur bija, sortiments bija pilns. Cojs, Viktors. Un atkal manam krustēvam bija
arī kasešu daudz, ļoti kasešu tieši daudz. Un tad bija tāds atgadījums, kur viņam bija cilvēks naudu parādā, un tajā laikā originālās kases maksāja daudz. Dārgi viņas bija grūti dabūt. Un tad tās naudas vietā viņš viņam uzdāvināja, bet atdeva kā parādu Prodigy Fat of the Land, man liekas, albumu. Un man bija tajā laikā Sony Walkman jau, kuru citā situācijā, es jau to pie Džiļa stāstīju, neatkārtošos, un es pirmo reizi dzirdēju Prodigy. Es ieslēdzu uzliektās austiņas, un es saprotu, ka šitā var, ka tas ir iespējams vispār. Un tā mīlestība pret mūziku, jā, viņa man bija no paša sākta gala un interese liela. Tāpēc, ka ja man kaut kas interesē, tad es to pētu ļoti dziļi, padziļināti, un es vēsturi mācos, un dungoju, bet tad bija, man bija Sony PlayStation 1, un tur varēja no sampliem un likt kopā mūziku. Man bija, es nezinu, cik gadi, man vēl datora lielā nebija. Varbūt man bija kaut kādi tur 12, 13 gadi. Un es liku tur tos kopā tos sampliņus kaut kādus. Un tad kasetē magnetofonu atsevišķi ierakstīju. Un tad es atceros, teicu, kādreiz, bļāviens, es būšu arī tā, ka taisīšu mūziku un es būšu uz skatuves. Un, un pēc tam arī, kad es taisīju jau bītus, kad es sāku taisīt bītus, bija tā cilvēki Viļānos, kuri, kad es teicu, ka es būšu uz skatuves, ka es būšu mūziķis, viņi teica, kas no Viļāniem vispār TV ir bijis, izņemot Viļānu TV? Par ko tu runā? Nu, karoči, neviens neticēja. Un tad es to piefiksēju. Melnajā blociņā, for real tā arī bija, melnajā blociņā es uzrakstīju tos cilvēks, kas man neticēja, un apsolīju sev to piepildīt. Vēl nav sanācis viss, bet daļu no tā es jau esmu izpildījis. Tie paši cilvēki, kas man neticēja, tagad lielās ar to, ka viņi mani pazīst. Un es to uztaru no pilnīgi normāli, jo es nedzīvoju ar naidu. Es dzīvoju ar mīlestību. Manuprāt, mīlestība ir visur. Vajag tikai paskatīties uz to pareizi. Tāpēc, ka, kā man tā pati baba teica, nav neatrisināmu situāciju. Tāpēc, jā, pasaulē notiek ļaunas lietas, bet, kad vienas durvis aizveras, atveras kādas citas. Un manā dzīvē tas ir pierādījies. Tāpēc es uzskatu, pirmkārt, jāmīl Dievs, sevi un savus tuvākos. Un galvenais, ko es vērtēju cilvēkos. Un tad arī pasaulē būs viss labāk. Skaties, es esmu katolis, ja? Un mana ģimene arī visi ir katoļi. Taču bez absolūtā fanātisma tas bija, ja? Man vienkārši tā pati baba iemācīja tēvrēzi un mamma arī citas lūkšanas. Un man baba teica vienmēr tā, kā viņas baba teica Matilde, viņas vec prababuška. Viņa teica, es neticu baznīcai, neticu mācītājiem, bet es ticu Dievam. Jo Dievs tevi sadzirdēs gan klētī, gan baznīcā. Tu vari jebkur lūgties, saproti? Un tāpēc, ka Jēzus jau arī, kad viņš tika sist pie krusta, un kāpēc viņš tika zākāts. Paskatieties uz tiem apustuļiem, visiem cilvēkiem, kas ar viņu bija kopā. Kurus viņš ņēma? Prostitūtes, zagļi, slepkavas, cilvēki, kas kļūdījās, kas mānīja, kas meloja. Tāpēc, ka piedots var tikt, būs visiem, kas to patiesi nožēlos. Un es nevis ticu Dievam, es zinu, ka viņš ir. Apmēram gadi trīs ir pēdējie, kad es pievērsos vairāk un es lasu Bībeli, man pie gultas stāv vecā un jaunā derība, ko es lasu. Man ir aplikācija arī, kur forši ir, piemēram, arī visādi dienas plāni, piemēram, ja tev ir problēmas ar zaudēt tuviniekus, vai arī tev ir trauksme, vai arī tev ir bailes. Nu, tur vienkārši tādas lietiņas, kas palīdz. Un
Jā, pēdējos tajos gadus, šos gadus, trīs gadus, es katru dienu lūdzos, un es lūdzos ne tikai naktī, bet es lūdzos arī pa dienu. Pirmais, ko es izdaru, kad es pamostos no rīta, es pats pateicos Dievam par visu, ko viņš man devis ir, un es skaitu tēvrēzi, un tad es staru tā, ka, nu, pirms gulētiešanas, es noskaitu tēvrēzi, un tad es runāju ar Dievu, un tad es viņam pastāstu, kā es jūtos, jo Dievam ir jāprasa arī, un ar Dievu nevajag runāt, tā kā arī obligāti krītot ceļot ar viņu ceļos. Tu vari ar viņu runāt kā ar bērnu, mīļi, vienkārši, viņš saprot, jo tā ir mīlestība. Un tad es ar viņu runāju, un es aizlūdzu par visiem vārdiem, ko es atceros. Es saku, lūdzu sargā mammu, manu māsu, esi blakus maniem dēliem, esi šeit un tiem, un tos, kuri vēl tev netic, vai arī nav vēl tevi atraduši, ja? Tu taču zini viņus, atrodi to veidu, kā parādīt viņiem sevi, lai ot, viņi tevi ierauga. Jo katram ir savs veids, kā ot, noticēt un sajust to. Ot, es tā daru. Pirms tā lielā skandāla, kas notika, kas izskanēja pa šo valsti, ko sauc par Latviju. Es jau pirms, man pirms tam bija es jau tad pievērsos lūdzos vairāk kā parasti, un es tad jau sāku gandrīz katru nakti lūgties. Jā. Un kas ir interesanti, tagad, piemēram, kad man ir kaut kādas filmēšanas, seriāli, piemēram, vai kas, es uzreiz pasaku to, ka man nebūs nekādu čūskas nekur nebūs. Tāpēc, ka balss maskā, kad es uzvarēju, es biju nelabais. Saproti? Es biju nelabais, un man bija tur čūsku zīmes un kaut kas, un es baigi tajā tēlā ieietos. Es riktīgi ieietos tajā, un es uzvarēju to. Un tad tas bija tas pats pīk visam. Tad jau tur ir nauda, tev ir slava, tev zvana cilvēki, kuri tu nekad nevarētu iedomāties, kādi producenti ar tevi runā. Un viss iet uz augšu, tad būs filmēšana tur, šita iespējams pat brauksim uz Ameriku filmēt filmu, viss notiek. Tas ir cipa tāds, kā pārdevi dvēseli, ja? Tā saucamais tas tāds. Un tad viss nokritē lejā. Jā. Nu, kā dzīves mainījās tā, ka pēc tās situācijas Nu, atteicās cilvēki, bija cilvēki, kas rakstīja kaut ko man, tad pazuda visādas sadarbības. Nu, principā, finansiālā puse un jā, tas tāds, tādā situācija mainījās, jā. Nav tādu lietu, kā mana patiesība vai tava patiesība. Ir viena patiesība. Un patiesība ir tāda, kāda tā ir. Es vienkārši nerunāšu par to un viss. Es turu savu vārdu, es pateicu vienreiz, tāpēc, ka runāt par to, un tas ir tā, ir bāriņtiesa un ir virs bāriņtiesas, ja? Ja es nekļūdos, tie saucas bērnu aizsardzības centrs, kaut kas tam līdzīgs. Un tur ir oficiāli pateikts tas, ka kad tiek medijos sabiedriskā telpā runāts kaut kas par bērniem un tā tālāk, tā jau skaitās vardarbība pret bērniem. Es savu vārdu turu, vienmēr esmu turējis, un es par to nerunāšu. Skaties, kā bija. Es atbildi pēc pāris dienām postā ieliku. Ja? Bija posts Instagramā un Facebookā. Un cik ilgi man teikt to visu laiku? Nu, ko man skraidīt apkārt uz laiku teikt, tā nebija. Nu, kas tu esi pa veci? Nu, tu pateici, tā nebija. Tu zini, ka tā nebija. Isjo. Viss, un man, pēc, ka man ir vienalga, ko kas tur domā. Kāpēc es devu tagad sev solījumu un to vārdu, ka es par to nerunāšu? Tāpēc, ka man liekas, ka pirmkārt tas ir nevīrišķīgi kaut ko čīkstēt, ņemties, man nav par ko attaisnoties. Un es negribu, zini, cik man reizes vajadzēja mainīt telefonu numuru, kad man zvanīja visi šitie te dzeltenie. Tas ir vaiprāts.
Es vienā brīdī jutos tā kā Krievijas Morgensterns. It kā man, no kurienes viņi dabūja vispār viņus. Un tā kā es nomainu, viņi arī to dabūja. Un saproti, man, es vienkārši, es īstenībā esmu introverts cilvēks, kuram nepatīk, es atteicu, esmu intervijas vēl dzien cik. Tu nevar iedomāties, jā. Vai es esmu piedevis savai bijušai sievai? Zini, kas ir interesanti? Es saku tagad, kā es lasu Bībeli, un tur ir tas pagriez otro vaigu, jā? Lai... Un es, ar to man bija vienmēr grūtības. Nu, tipa, es saprotu visu, bet šitā es kaut kā nevaru. Un pēdējā laikā es tā sajūtos, ka jā, laikam, ka tur ir tā taisnība. Piedošana ir arī tāds skaļš vārds, bet es tagad strādāju pie tā, vispār, lai nerunājot par to cilvēku, ko tu teici, bet runājot vispārīgi, es tagad to tieši piekopju to piedošanu, jo es sāku piedot sev savas kļūdas vispār dzīves un neizdarības un varu neizpildīt tos solījumus kaut kādus pašam sev. Un tagad es cenšos darīt vienkārši tā, ka mest malā negatīvo un visu pārvērst pozitīvajā, saskatīt visur to labāko. Sāpīgs moments, tad, kad tev pagriež muguru, tas ir īstenībā tāds interesants foršs jautājums. Labi, ka tu viņu uzdeji. Man liekas, ka tā arī ir Dieva svētība, tāpēc, ka sakritība nav nekāda. Tam visam bija jānotiek, ja? Tam visam bija jānotiek, tāpēc, ka pirmkārt atmaskojas cilvēki, tu uzzini to, cik tev pašam ir bija zāda, vai tu salūzīsi vai nē, ja? A ko tagad darīt? A koncertu nav. A it kā tuvi cilvēki un tādi viņu, možka mums viņu nevajag vairs, tas mums atraucē. Nu, un vienkārši sanāk tā, ka tu, es īstenībā, protams, ka manī bija dusmas par to, ka sākumā, ka, nu, kas tas tagad notiek, nu, kas te tagad ir, bet tā, principā, es to uztvēru beigā, galā tā diezgan ātri ir pozitīvi un viss, tāpēc, ka viss notiek tieši tā, kā tam ir jānotiek. Citādāk arī man nebūtu gan tagad solo karjera, un es gribēju savu ceļu, un es jau sāku iet savu ceļu, un tagad man ir to viegli darīt. Izkristalizējušies ir cilvēki, kuri ir ar tevi, tāpēc, ka tu esi slavens, populārs vai kaut kas tur tam līdzīgs, izdevīgs, un tad ir cilvēki, kuri tevi zin, un tevi mīl un neskatoties ne uz ko arī tic tev un ir ar tevi līdz galam. Klausies, ar Satīnam ir Satīns jau sākumā atbalstīja mani, jā. Vienkārši es par to atbaigi negribu runāt, tāpēc, ka viņi, Džeki, viņi tagad močī, viņi tur viss izdodas un man prieks par viņiem. Un vienkārši pēc laika, kad tas pagāja, tas kļuva grūtāk, jo tik un tā visur tika bāsts mans vārds un visur uzmanība pa mani un zā, nu, tā saistība. Un zuda dīli, Džekiem, zuda dīli, iespējas uzstāties, kaut kas tam līdzīgs. Un es saprotu, ka kad mēs sākām taisīt muzonu, tu domā, mēs domājām par to, ka būs kaut kādas rādījošas te lietas, ka mēs piededzini man kaut kādu dziesmu muzikālajā bankā dziedāsim, kur Busulis un Donsvalda dzied mums blakus stāvot. Vaiprāts kaut kāds. Un pēkšņi tas kļūst par biznesu. Jā, it kā. Tas jau kļūst par darbu. Lai gan tas bija vienkārši tā, Džeki savācās, davai kaut ko izdarīsim traku. Un viss, nu jā, tad, kad tas kļuva par šou biznesu, izvēles tikai izdarītas. Radošais šobrīd ļoti aktīvi notiek viss. Tātad mēs turpinam, projekts mums ir ar Horenu. Tad es rakstu solo. Sākumā tie būs singli, un pēc tam būs albums. Bet albumi būs vairāki, tāpēc, ka es rakstu dažādu mūziku. Man būs gan dance, kur es pats producēju un rakstu beatus. Esmu atgriezies pie beatmakošanas.
tad būs gan reps, gan dziedošās dziesmas, roks būs. Un lai saprotu, nu es tā, nu ja tā ņemt, es varētu tagad izlaist, nezinu, 4 albumus. Bet es laidīšu pa singliem, rādīšu savu dažādību, jo es rakstu mūziku tā, kā es jūtos, un es klausos arī dažādu mūziku. Es īstenībā vienkārši, kā es teicu, man ir plāns A, un B, C, D, E neeksistē. Es gribu vienkārši darīt to, ko es protu vislabāk, un acīm redzot, tas ir radīt mūziku, un es vienkārši gribu laikam pierādīt sev. Tas pat nav pat par pierādīšanu, tas vienkārši ir tāds, kā es saku, jau put puika no Viļāniem. Uzlika karti uz kartes uz Viļānus, jā, tagad visi zina par Viļāniem. Un tas ir tā forši, tā mīļa, forša sajūta tāda. Un es gribu radīt dziesmas, kuras liks cilvēkiem smaidīt, dziedāt līdzi, justies labi, kur varētu konektēties. Un es vienkārši gribu, Mārtiņš Freimans vienreiz ļoti labi pateica, un es biju tad viņam tribjūtu izlaidis bītu, 10 cm virs zemes, laikam saucās. Viņš pateica tā vienā intervijā, vienalga, cik tevi cilvēki klausās, viens cilvēks vai tūkstots, tas jau kaut ko nozīmē. Un man ir tāpat. Bet es zinu, ka mani klausās vairāk nekā viens cilvēks. Es esmu laimīgs cilvēks. Es baidos tikai no pāris lietām dzīvē. Es baidos no pelēm. Tiešām paniski baidos no pelēm. Nu, un žurkām, protams. Tāpēc, ka man tāds sajūta, ka es esmu zilons, un pelē man te uzskriežas. Un no viens. Tad es no tuvinieku nāves baidos. No pašas nāves es nebaidos, bet es gribu dzīvot ilgi. Un es baidos, kā to pareizi pateikt. Es laikam baidos nerealizēt savu potenciālu tā, lai es varētu palīdzēt visiem sev apkārt. Jo es zinu, ka es no pašas bērnības jūtu to, ka es esmu šeit, ka es esmu drusku cits. Kad es gāju gulēt, maziņš būdams, man atmiņa ir ļoti laba, man 4, 3, 5 gadi es atceros lietas. Es gāju gulēt un es tajā brīdī guļu zem segas un es domāju, kāpēc es neesmu kā visi, kāpēc es tā baigi visu jūtu. Jā, es biju pozitīvs bērns, ļoti pozitīvs bērns, bet es tagad visu tā ļoti tā izjūtu un es pārdzīvoju par pasauli. Un tad es atceros, pa televizoru rāda dziesmu, kur kaut ko par mammu dzied. Un es saprotu, ka tā ir skumja dziesma. Un es tajā brīdī domāju, kāpēc cilvēki raksta skumjas dziesmas? Tad es pieaugu un sapratu, ka tā nas notiek. Un tad, kad es nevarēju aizmigt naktīs, tad maziņš būdams, es darīju vienu lietu. Es iztēlēju, ka esmu pieaudzis un ka mani kāds intervē. Jā, un uzdot jautājumus man. Kad es esmu sasniedzis, kad man ir ģimene, man ir bērni, es esmu iedevis kaut ko pasaulē un palīdzējis un kaut kādā veidā tā savējot, tāda bija manas tipa meditācija, jā. Un tas man nomierināja, jā. Bet es vienmēr esmu jūties citādāks. Es esmu kaut ko devis pasaulē, bet es došu vēl, ar šo nepietiek. Ar šo nepietiek, tāpēc, ka ir vēl daudz. Es gribu, zin kā, piemēram, par to pašu naudu. Naudu es saucu vispār par palielināmo stiklu. Tāpēc, ka, ja cilvēks ir krāns, un viņam iedos to naudu, tad viņi palielinās tas palielināmais stikls, viņu padarīs par lielāku krānu. Ja cilvēks ir labs, un viņš dabūs to piki. Palielināmais stikls viņu izveidos par lielāku, labāku cilvēku. Vot, un jo es gribu, es zinu, kas es esmu, es zinu, ko es gribu, es zinu, ko es sasniegšu,
noteikti. Un es zinu, ko šis palielinājumais stikls dos pasaulē.